Jā, sveicināti visiem. Mans vārds Rūdals, un šodien parunāsim par tēlēni izskoties ziepēm, par ziepēm, ko veic mūsu kolēģi, jūsu kolēģi, un par tiksim, tā iespējām, kā šos tā ziepes varbūt mazināt, lai viņas būtu mazākas. Iesākumā varbūt ieskicēšu šo kopējo ainu ar pāris faktiem un infografikām. Attiecīgi, pasaulē joprojām ir organizācijas, šajā gadījumā 34%, kuras joprojām neveic nekāda veida īsti IT apmācības. Tas arī varbūt un attiecīgi 53% organizāciju 2018. Gadā ir piedzīvojuši arī kīber uzbrukums, no kurām vispopulārākā joprojām arī ir pikšķerēšanas kampaņa, kas ir izmantots 51% gadījumu. Tie, kas nezin, kas ir pikšķerēšanas kampaņa, phishing kampaņa angliski runājot, tad tie ir e-pasti, e-pastu vēstules, ko saņemat jūs e-pastos ar vēlmi, teiksim, tā iegūt no jums informāciju un datus. Attiecīgi, jums kā organizācijā, šajā gadījumā IT speciālistam, būs nepieciešami, iespējams nepieciešami 68% gadījumu vairāki mēneši, lai vispār konstatētu, kad ir bijis šāds te uzbrukums. Un noteikti arī papildus laiks, kas arī varbūt mēneši, lai arī nokopas šos te sākas, kas radušās. Mazliet, jā, ieskicēšu teiksim, tā incidentus pa kategorijām, laikam ejot, ja sākumā šie te ļaundari uzbruka, teiksim, tā veids uzbrukums sistēmām, tad laikam ejot ir sapratuši, ka tomēr lietotājiem uzbrukt ir labāk, efektīvāk, un man tam visam viens loģisks izskaidrojums, teiksim, tā, ja sistēmas, mēs viņiem liekam drošības atjauninājumus, viņas paliek drošākas, tad atkal lietotājiem, šajā gadījumā kolēģiem, mēs īsti atjauninājumu nevar uzlikt galvā, viņiem ir jāmeklē veidi, kā mēs viņiem varam nodot šo informāciju, ko spiest, ko nevajadzētu spiest, lai attiecīgi arī mazināt šīs sekas. Daži piemēri no uzbrukumiem, teiksim, tā iz dzīves, viens no tiem Latvijā, šeit gan ir īziņas veidā, bet arī tās teorētiski skaidrās kā pikšķerēšanas kampaņa, kur jūs saņemat savā telefonā īziņu ar saiti, kuru nospiežot, jūs tiekat novirzīts uz šādu te lapu, kuru veicot minimālu salīdzinājumā par to ieguvumu komisiju, jūs tad dabonat šo te lielo, teiksim, tā naudas summu. Otrs gadījums ir par Smart ID lietotājiem. Es domāju, ka visi mēs zinām, kas ir Smart ID, un man noteikti nevajag par to stāstīt. Šeit gan jā, jūs saņemat e-pastā no šajā gadījumā bankas, kur jums ir aicinājums tiksim, tā iepazīties ar sūtīto šo te vēstuli. Jūs nospēļat uz saiti, jūs pārmet uz tiksim, tā atver vaļā lapu, kur izskatās identiski kā konkrētās bankas lapa. Jūs ievedat datus šajā gadījumā tālāk apstiprināt ar savu Smart ID aplikāciju. Un, ko iegūst šis te cilvēks, kas šo jums ir sūtījis, viņš iegūst jūsu datus un jūsu arī Smart ID paroli, ko pēc tam arī var izmantot šajā te īstajā konkrētā uzņēmumā, teiksim, tā internet bankā un nu, veikt maksājumus un darboties. Un tas nav tikai, teiksim, tā fiziskām personām, arī ir organizācijās notiek un, teiksim, tā tās sekas varbūt, ja saucamais slavas mirklis, ka to piedzīvo organizācija, to tad zina visi. Tas noteikti tiek ziņās, ja ir liela kompānija. Un kādas ir tās sekas? Pirmām kārtām tas ir reputācijas iedragāšana vai uzņēmuma vai valsts iestādei, jo cilvēki īsti negribēs jums vairāk uzticēties. Un bez arī reputācijas jūs iegūsiet arī noteikti sodu, kas ir šajā gadījumā par, ja tiek zaudāti dati, par, tad par datu zaudēšanu un drošības politikas neievērošanu. Taču ko darīt? Ko darīt, lai tā nebūtu, lai šādas te sakas mazinātu, piemēram, jūsu organizācijā, ir, teiksim, tā organizācijas, kas piekop strausu politiku un tieši tā arī dara tieši neko, izliekas, ka viss būs kārtībā vai arī cer, ka paveiksies. Kaut gan, nu, tas ir līdz vienam mirklim. Attiecīgi, tie, kuri grib kaut ko darīt, tad tālāk ir jāizdomā, ko darīt. Un šeit tad ir šajā gadījumā piemēram, apmācības, un tālāk tad jau viņas sadalās divos jau veidos. Jau ir klātienes apmācības, kur
teiksim, tā varbūt uzskaitot šos te plusus un mīnusus, tad noteikti klātienes apmācībām ir plusus, kad jums stāv šeit priekšā cilvēks, līdzīgi kā es. Es nododu savas zināšanas, savas emocijas, savu pieredzi, jūs kā sniedzat atgriezinisko saiti, un tajā īsajā brīdī varbūt tas noteikti, teiksim, tā mācīšanās noteikti daudz efektīvāk. Taču, kas trūkst? Ja šādas te apmācības netiek veidotas periodiski, tad tā efektivitāte ilgtermiņā var būt arī maza. Jo, teiksim, tā mums dzīvē daudz kas jāatcerās, neskaitot paroles un e-pasts un visu pārējo, tad paējot mēnesim divi, mēs iespējams varbūt būsim jau aizmirsuši, jau, ko mums tur stāstīties apmācībās un kas tur vispār bija. Tādēļ, jā, varbūt ilgtermiņā tas nebūs labākais variants, kā arī salīdzinot ar otru apmācību veidu, tas iespējams arī visticamāk būs arī dārgāk. Tīri naudas izteiksmē. Un kā arī tā kontrola. Mēs īsti nevaram kontrolēt, tāpat kā tagad arī. Es pieņemsim jums nodod informāciju, kāds klausās, kāds nē. Un tas pats notiek arī klātienes apmācībās, un mēs īsti nevaram to izkontrolēt. Tādēļ otrs apmācība veids ir e-apmācība, jeb attālināti apmācības, kur mēs varam veikt no jebkuras vietas, mājās vai gaidot transportu vai darbā arī. Un šeit atkal ieguvumi ir tādi, ka tas ir kontrole. Jūs varat mērīt pats progresu un apmācību. Šis te vadītājs arī var mērīt šo te jūsu progresu un organizācijas struktūru vienības progresu kopumā. Tas ir atskaits un tā tālāk. Noteikti arī finanšu ziņā tas sanāk izdevīgāk un ilgtermiņā arī šīs te apmācības par cik jūs viņus, teiksim, tā pie kaut kā iespējams abonēt vai arī izdomājat veidot pašu savu platformu, tad attiecīgi ilgtermiņā jūs arī varat veidot šos te apmācību ciklus, kas nodrošina efektivitāti. Un, protams, trūkums ir tāds, kad nestāv priekšā šeit cilvēks, un kurš nenodod arī informāciju un emocijas un šo te klātesamību. Tas noteikti trūkums, jā, par ko arī, teiksim, tā, cik es runāju ar klientiem, arī ir sanācis, kad mūsdienās, teiksim, tā Latvijā varbūt tā kopbilde tāda, ka joprojām izvēlās, jā, šīs te klātienes apmācības īsti kādēļ, kā parasti saka, nu tā mums ir pieņemts, tā ir iegājies, vai tas ir labākais variants, parasti atbildi nezin, jo nav mēģinās nekas cits. Tādēļ arī runājot par e-apmācību, mums arī ir ko piedāvāt, ir ko pastāstīt. Mūsu pašu veidot e-apmācību platformu Cloud Study, kurā, teiksim tā, ir apvienots šīs te zināšanas tieši, kas ir par informācijas tehnoloģiju drošību, ir arī ērtā vienkāršā veidā pasniegt šis arī kontrols rīki, lai jūs varat veidot atskaites un kontrolēt šo te jūsu kolēģu progresu. Un rīks, kur nodot informāciju ērtā, vieglā un, manuprāt, foršā veidā. Jā, es te baigi ātras izskrējis, bet jā, paldies mums par uzmanību. Un jā, ir kādam jautājumu par šo te risinājumu, tad stends ir tajā pusē un noteikti pēc prezentācijas. Es labprāt atbildētu, parādītu, pastāstītu vairāk, lai ja nu jums noder, tad mēs noteikti priecājamies un labprāt arī sniegsim.